sveicināti nākamajā gadā San Andres serijā. Kā redzat, ka mēs esam San Fierro, un mēs tagad iesim visi San Fierro, jeb strādāsim. Tātad, kā redzat, ka CJ'am ir jauns drēvis, viņš tās nomainīja, jo viņš negrib, lai šitie pajūliņi zina, ka viņš ir no Las Andas, un viņš ir grauks tri bratans. Tātad, arī viņš nedaudz uzskačājies ir. Bešiņ. Tātad, iesim pirmo misiju San Fierro. Motherfucker, kas pizgās to vēl, jopcek? Un es šeit skaidrīs bijis esmu? Jūs vispār saprot? Te viss ir sabojāts. Kas spūķi? Mērs čili, čilaut, jē, sinubli. Vecais, nomērinies, tev nevajadzēs strādāt. Es zinu, divus cubarus, jā. Nu tad davai savāciņus, ko man te penda, ko tēlo takau? Ko tu vispār te? Es galīgi sapībēsies. Es tie tev mās gribēju pavadīt, bet tu visu izpūstīji. Bļač. Es izliek vainīs, ja? Ot, skaties, pat vainīk sapinies ar tā čubaru. Saprotiet? Es melns, tu melns, ar tas latīns ir. Tu vispār saproti loģiku? Paklausies. Nav būtiski kādā krāsē cilvēks. Tu saproti? Latīni ir ingrienainieki. Saprot, cilvēki dažādi. Saprot, tas cilvēks ir labs cilvēks, aplē. Tu vispār saprot, kur runā pats. Atver acis, CJ, tu esi tagad San Fierro. Vai ne, Caesar? Jā, viņš galīgi trāks. Es tagad zinu kā, jā. Nā, brēs. Karoče. Tie tu runā kaut ko, jā? Es nihujā nesaprotu. Vecais, ejam sameklēju darbiniekus. Prātīgs cilvēks, zin ko dara. Cez, mēs... Karoče, tu vadīs mašīnu, es skatīšos kādu braucu. Ne? Nu tad tev, tu mirsi smagā nāvē. What you say? Mānīga. Garoģā. Un mums jābrauc uz to zilo sūdu. Mēs pastāmies, kas palietu, un braucam mājās. Nē, mēs nebrauks mājās, zin kā jā. Mēs aizbrauks, jā. Tur papīpinās, jā, vienam vecim mēs apteikt. Davai nāc šup strādā, mām, biznes nādā. A, viņš tāds, nu davai, es tāds brauc, jā, viņš tāds ir. Jū, vecais, grib jaunu darbu? Jā, veci, es grib pastrādāt citur. Man jau šeit dzēbā, zin kā jā. Katru nebrauc katru dienu, nemaksā katru dienu, es jau tikai labo vienu mašīnu, jā. Man tāda, mēnesī 300 eiro ilgi, jā. Es tāds, nu, nenāda man to tādu maz, tādu audziņu, jā. Es tāds, mā audžīnu laukumībā, šnedra. Tad tu dabūsi darbu, garāžā. Tur varēs čūniet mašīnu, cik tev patīk. Un tu maksā, zini kas? Nu, latīns kaut kāds, zini kāds, jā. CJ's iepazinās kaut kādā. Jā, tas ir CJ's, jā. Viņš, kroč, CJ's iepazinās ar to latīnu kaut kādā. Un, čipa, zini kā, jā. Tur bija kaut kāds mašīnu, lowrider sacīks, jā. Un tādi, viņš tā sadarēja, kā viņš vinnēs, jā. Viņš būs baigies kruts pacients, jā. Tu klausies? Jā, klausās, viņš kā. Viņš sadarēja. Bet viņš pakās, jā, ne jau sižies, bet tas latīņu balnu pakās. Un tad tipa teica, ka sadraudzies, jā, tāpēc, ka latīns pie latīņa ir viņa māsa. Jūs zini kā, jā, tipa, viņš ir niggers, jā. Niggers style. Garoč, tas tur ir niggers, jā. Tas ir latīns. Es nesaprotu tev loģiku, bet man piedirsas. Ko mēs šeit darām? Tu ar bušiņš, tu ar perklīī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 
viņš man to Berklī, tāpēc ka ir viens tāds zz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 
Viņš ir pāķis. Kurš tā? Kas tā? Es nezinu. Bet viens no jums ir pāķis. Es vecējais onkuls. Jo, man! Grib strādāt pa automehāniķi? Jū! Es jau zinu, kā jā, visu laiku tur pārdaugavas hotdogu sēli. Es laiku uzpīpēju zālīdi, jā. Es tāds, zinu kā man, jā. Es tāds, nevar pārdaug hotdogus, jā, zinu kā jā. Es gribu strādāt automehāniķi, jau to cik... O, zdroši, kā tā ir pa dzīvietē? Dzīvietē, klasķikā, tad strādā, jā, strādāju! Jū, snotriec stabiņi. Kas tas pāpes bija? Karoča, viņš ir pārrīpējis smadzenes, viņš strādās pie mums, saprot tā lieta. Nu, ja viņš nesmēķies jau bieži, nu tad viss būs kārtībā, ja? Mums nevajag tāds, te pauričkie. Viss būs kārtībā, es ciņam pa pauri un viņš strādās. Tu zini, kā zist? Nu jā, es jau viņu mācīju agrāk. A viņš nepasmotriš un viņš tāds ietriec stabiņā. Limuzīns, jāņi tas krāca. Bang! Aprāc, tā, tas tik bija. Ko mēs šeit darām? Te ir policisti. Jā, bet dzīves tēr ar ko Berklī būsiņē. Kas tipa Berklī? Tu tad sapratīsi. Ir viens tāds, baigies, jauns pacans. Viņš to viss paskaidros. Davai, laižam pie viņa. Kur tad viņš strādā? Viņš nestrādā. Es saku tev, viņš jaung... Policists! Tā pats uztriecās manai mašīnai virsū. Tad stups mentu kā. Es, ja man noķers, jā. Es pateiks, es tāds braucis normāli, jā. Tas sūds man uztriecās pats virsū. Ja man iesēdirās, es teiks, es iesūdzies tos policistus. Tāpēc, ka man... Manai, ne jau manai mašīnai, bet tam pāķa mašīna uzticas virsū, es jau tikai normāli iegriezos līkumā, bet pats sūda gabās uzticas virsū. Nu šitā es arī visā satiksme zinkājā. Nedot ceļu brīvajiem braucējiem. Opa, normāli driftos. Tik pašo nehuju šāpši. Atvēl atkal apsūdzē nevainīgu cilvēku. Ko es jau izdarīju? Jau, pacam. Ats, sūt gabals, vispār saprako, runā. Bang! Tas jau čubars atrāk man mūsā brauc. Sūts vispār. Tātad esam klāt. Tātad. Re, ko jūs strādāsiet? O jūs džiļ! Man sauc Cezars. Tie ir trīs zaķīši. Viņš sanāca mums. Tā vai, jūs esat pieņemti. Kā algu? Alga būs pēc tam. Pleč, tu saprot, tie ir pāči. Tā kā piši malā sieviet, viņš pārsaprot kukunu mašīnām. Jā, saprot. Tā tas nevar padomāju.
Padomāju, viņi ir ielnieki, viņi var nopisīt man mašīnu. Tā ir tavs dzīvība. Ja tu zaudēji, ja ne, tad ne, tātad. Tā tu vispār saprakot, ka vēl sievieti. Es tavu māsu, kur man bračiņi, saprot, ir vien tā bračiņa lieta, kad saprot, ka māsā es tavu, bet nē, tu vispār, I don't care, man piedirs. Tātad, muciet, visu kārtību. Saprot, man ir vienalga, kas notika jums. Tā neņem vien galvā. Ir vien tāda sievieta. Paldies, ka skatieties šo misiju. Ceru, mums patikās. Tātad šajā misijā bija tā, ka mums nedzies savākt tos trīs Subarus. Un viņi strādās mūsu garāžā. Paldies, ka skatieties. Jā, bračiņ. Tātad, mums zvanīja Zero, teica, lai nopērkam to māju. Tātad, tad jūs redzēsiet, kas būs tālāk. Nu, līdz nākošajai sērijai.